Re, viss ēters ir te! Kusiņkungs, atskatoties mazliet tālākā pagātnē, jūs šajā namā ienācāt šķiet 1990. Gadā, tā kā tā laika parlamenta augstākās padomes konsultants likumdošanas komisijā, pēc tam ilgus gadus vadījāt arī Saimes juridisko biroju. Nu, mēs zinām, ka tas sniedz, nu, varētu teikt, pieskatu deputāts kaut kādā ziņā, lai likumdošanas process virzās arī juridiski korekti, vēl galā tikai dažiem no viņiem ir juridiskā zināšanas un turklāt konstitucionālās tiesības tā ir specifiska joma. Kāds ir jūsu vērtējums gan no šīs pozīcijas, gan arī tagad satversmes tiesas tiesneša amatā? Kā ir mainījies likumdošanas kvalitātes šis, nu, vērtējums jūs ieskatā gadu gaitā? Gadu gaitā mēs varam redzēt, ka to regulējumo jautājumu loks ir kļuvis tāds detalizētāks. Ja mēs salīdzinām augstākās padomes lielo izšķiršanos par kaut kādu zemes reformu, par pilsonības jautājumu, nepilsoņu jautājumu, atrisināšanu vai ko, tagad jau ir ļoti specifiskas detaļas. Un kā katra detaļa, kas ir sīkāka, tā prasa ar vien rūpīgāku izstrādāšanu. Un, nu, man liekas, līdz šim Saima tiek ar to galā, bet tas, ka sīkas detaļas ir jāizstrādā ļoti precīzi, tas uzliek to pienākumu arī precīzāk un precīzāk strādāt. Un dažkārt pietrūks laika, man liekas, līdzīgi, man liekas, bija ar obligātā militārā dienas noteikšanu, kur man kolēģi, biroja vadītāji, man liekas, diezgan pamatot iebilda pret juridisko kvalitāti, kas bija ministra kabineta iesniegtā likumprojekta. Jā, šie viņas izteikumi tiešām arī piesaistīja uzmanību, un tie tika arī dažādi interpretēti no politiķu puses, un te man ir jautājums, nu vai neatšķirās no Saimes uz Saimi, no komisijas uz komisiju, iespējams, tas cilvēku faktors, cik vispār ieklausās Saimes juridiskajā birojā, vai kādreiz politiski izdevīgāk nav pateikt, nē, mēs ignorējam un kādreiz tieši atsaukties uz šīm juridiskā biroja iebildēm, lai varbūt oponentiem norādītu vai, nu, brīžiem nemēģina kā tādu instrumentu izmantot. Man jums jāpiekrīt, ka dažkārt arī, kad man bija iespēja būt Saimes juridiskā biroja vadītājiem, arī tad politiķi atsaucās uz juridiskā biroja viedokļiem. Ir bijuši gadījumi, kad arī juridiskais birojs asāk iebilda par kādu likumprojektu vai rakstīja, ka tāds un tāds priekšlikums neatbilst satversmē vai kas. Bet, nu, man liekas, mums būtu jāsaprot, ka juridiskais birojs jau nenodarbojas ar politiku. Juridiskais birojs sniedz palīdzību likumdošanas procesā, gan deputātu priekšlikumu pilnveidošanā, gan arī dodot kaut kādus savus priekšlikumus par likumdošanas tehniku kodifikāciju. Nevajag šos priekšlikumus uzskatīt par politiskiem. Protams, ka vienmēr būs situācija, ka kādam politiķim šis būs izdevīgs, lai, piemēram, kritizētu valdību vai kritizētu kādu opozīcijas iesniegtu priekšlikumu. Nu, tā tas ir. Un kāds kādreiz uzskatīs, ka gluži vienkārši var šos iebildumus ignorēt, tālāk šis likumprojekts tiek pieņemts, izsludināts, un jāsaka, nu, visi juridiskie brāķi jau nemaz arī nenonāks satversmes tiesā, tur ir kādam jāiet, jāsniedz prasības. Tas nozīmē, ka noteikti šādi juridiskie brāķi kaut kur mums apkārt arī dzīvo. Es negribu tā vērtēt, cik tādu juridisko, kā jūs sakat, brāķu ir. Es ceru, ka nav pārāk daudz, bet viens gan ir tāds, nu, mans novērojums, ka bieži vien, ja juridiskais birojs ir iebildis likumdošanas procesa laikā, tad Saimes atvērsums tiesā pārstāv kāds zvērināts advokāts. No malas. Un no malas. Un tad tie rezultāti parasti nav spoži, jo juridiskā biroja iebildumi ir līdzīgi tai metodoloģijai, ko satversmes tiesa arī izmanto. Nu, un tad ir, nu, tā diezgan liela varbūtība, ka satversmes tiesai nāksies ļoti rūpīgi raudzīties, ka pēc šie juridiskā biroja iebildumi nav ņemti vērā. Kā. Bet es arī netaisītu traģēdiju no tā, ja kāds juridiskā biroja iebildums nav ņemts vērā. Dažkārt tie ir ļoti tehniski par likumdošanas tehniku, kodifikāciju, par pantu numerāciju. Tā kā, nu, tā biroja priekšlikuma skaits ir diezgan plašs un pa dažādiem jautājumiem. Un tas mehānisms var strādāt tik un tāpat ar šādām sakām? Jā, bet man liekas, ka daudz labāk būtu, ja, piemēram, tieslietu ministri aktīvāk iesaistītos vairāk. Man kaut kā likās,
varbūt tagad no attāluma, no satversmes tiesneša, tieslietu ministrija varētu vairāk iesaistīties likumdošanas procesā, bet tas tāds mans vērojums. Kā satversmes tiesneša vērojums, un kā jūs vērtējat, mēs redzam šobrīd notiek valdības veidošana, tiek piedāvāts parakstīšanai šis sadarbības memorands, un tur kā viens no punktiem ir ierakstīts, ka Saeimai ir jāpilda satversmes tiesas spriedumi. Tas nozīmē, ka acīm redzot tiem, kas piedāvā parakstīt, ir sajūta, ka nu, visiem partneriem potenciāliem nav šādas pārliecības, vai arī šķiet, ka to būtu būtiski piefiksēt uz papīra. No citiem atkal dzirdam, ka tur ir dažādas interpretācijas. Cik interpretējami vispār ir šādi satversmes tiesas spriedumi? Vai tur tiešām ir tā, kā saka politiķi, var tā, var tā? Es neesmu redzējis šo formulējumu, kas ir, bet man pašam liekas, ka tas nav apspriežams. Satversmes tiesas spriedums ir izpildāms. Es piekrītu, ka šo satversmes tiesas spriedumu kādu var izpildīt vienā veidā, citā veidā vai kā, bet pats fakts, ka satversmes tiesas spriedumu ir izpildām, nu man kā juristam tā ir ābecas patiesība, var, kādam var patikt, nepatikt. Vai tas ir jāraksta kādā dokumentā, nu tad acīm redzot diskusiju laikā, kāds ir izteicis nedaudz citu viedokli, nu man ir grūti šo komentēt. To būtu jāredz klātienē, nu teiksim, vai noformulēts un jādzird tie iebildumi. Paturot šo prātā, iedomājoties to kopīgo Latvijas situāciju un arī vispār rietumu pasauli dažādas tendences, nu kāds ir jūsu vērtējums? Kādā virzienā šobrīd virzās rietumu pasaules demokrātija, tīri arī tiesiskuma jautājumos? Nu, man liekas, ka ja uz šo vajag paraudzīties tādu ilgākā perspektīvā. Man liekas, jo tālāk Latvija attīstās demokrātisks tiesisks valsts virzienā, jo tas ir izdevīgāk ikvienam no mums, un tas ir visnotaļ, nu, manuprāt, savādāk nemaz nevarētu būt. Tieši tāpat vēlēšanās mēs varam redzēt, ka politiskās partijas, kas ir bijušas Saeimā, šeit vairs nav gūšas vēlētāju uzticību. Pilnīgi jauna politiska spēka var nesen dibināt, nokļūt Saeimā, realizēt varu. Tas mehānisms ir dzīvs Latvijā. Vai dot tādu vērtējumu par tiesisku situāciju Eiropā? Es teiktu, nu tādu acīm redzama tendence, manuprāt, ir uz tiesiskuma prasību ievērošanu un ar vienu jaunu normatīvo regulēm. Es teiktu, nu, tā kustība ir arvien vairāk tiesiskuma ievērošanas virzienā, un es redzu pozitīvas tendences. Es neredzu pretēja virziena darbības. Brīnišķīgi uz šīs pozitīvās nocis šorīt jums arī saku paldies par sarunu, paldies, ka atradāt laiku pievienoties. Mēs tagad pievienojamies kolēģiem Adarē.